EHR. Es nesapratu, kur ir ripa vispār. Gaidīju, kad kāds atnāks. Nu, bet mīļā stundiņa. Izliekamies, ka mēs šo neredzējām. Ko tik vec DJs? Pandēmija darīja savu. Bet tu zini, kā neņem to personu? Un? Kur? Negodīga spēle. Tas ir viss, ko jūs varat? Jā. Yeah. Un vienkārši pakustināt smadzenes. Čau, tu skaties YouTube šovu Superhits Līga. Ko mēs šeit darām? Pie manis katru reizi viesos ir divi Latvijas populāri cilvēki. Viens pārstāv mūziku, otrs pārstāv hokeju. Viesi atbild uz dažādiem jautājumiem, pilda dažādus uzdevumus un krāja punktus. Pēc tam mēs saprotam, kurš ir spicāks un kuram ir lielāks IQ – hokejam vai mūzikai. Visam pa vidu tev būs iespēja tikt pie Superhits jaunā merča. Bet pirms mēs sākam, es aicinu tev saspiest visus like, subscribe un piesakot mums visur, kur vien varam, lai mēs par tevi atgādātu tieši tajā īstajā brīdī, ka tas ir nepieciešams. Hokeju šodien pārstāv Dinamo Rīga aizsargs Kristaps Sotnieks. Mūziku šodien pārstāv dziedātāja Patriša. Čau, draugi! Čau, Patriša! Čau, Krista! Prieks jūs redzēt! Čau! Čau, čau, čau! Jūs esat savā starpā pazīstami? Nē! Kā tas bija tagad? Nu jau jā! Tagad būsiet! Jā, tas jau ir labi! Es parasti izdaru savu mājas darbu, un pirms aicinu viesus, es mēģinu uzzināt kaut ko par viņiem. Un parasti es tālkā ņemu internetu. Arī šajā reizē es jūs ieguglēju. Par Patrišu ir pieejama ļoti daudz informācijas. Tu ļoti aktīvi izmanto sociālos tīklus. Tev ir gan Instagrams, gan Facebooks. Tev ir arī Facebook lapa. Tu filmējies seriālā, tātad tu esi ļoti publiski visu redzam. Krista, kas notiek ar tevi? Slepens. Praktiski nekā nav. Man likās, ka tieši viss ir. Jā, tev... Pareizi jūs meklējāt. Es nezinu, kurā vietā. Internetā kā tā. Vispār visā lielajā tīmeklī. Nu labi, es apskatījos Facebookā. Tur ir Kristaps Sotnieks, kurš ir hokeja kluba Rīga Doks. Nu, tas esi es. Jo es, kad es mēģināju atrast informāciju internetā, bija viena ļoti veca informācija, 2014. Gada. Mm-hmm. Kaut kāds raksts, ka tu uzdzīvo restorānā. Es paskatījos bildes. Tad es vēl biju aktīvs. Bet tās izskatījās pēc vienkārši vakariņām. Nu, kādam vakariņas, kādam uzdzīves, jo nezinu, kā jūs tur... Kā tas ir tieši? Jā, un vēl runājot par tādām vecām lietām, Dinamo Rīga komandā tevi dēvē par veterānu. Nu, ja tas ir jātulko tieši, vecs hokejists. Nu jā. Bet tu vec neņem to... Vec vai pieredzējis? Vec, es teiktu vec, jā. Bet tu zini, kā neņem to personiski? Nē, es vispār mierīgs, es neņem personiski. Jo es pateikšu vienu gadījumu no savas dzīves. Pirms kādiem 4 gadiem es spēlēju bārā disenu un pienāca jauniešu kompānija. Viņi saka, ko tik vec DJs? Zumai, tās reizes, ka tev nav ko pateikt, ka vienkārši. Nu kā ir, tā ir. Viņa varbūt pēc muzonas sprieda. paldies! Labi, Patriša, runājot par mūziku, jā. Kāds jaunums varam sagaidīt no tevis, jo es skatījos arī tavu Instagram kontu. Tu esi iemācījies tamborēt, tu ļoti ātrā laikā proti uztamborēt cepures, jā. Kāpēc klusums ir mūzikā? Kas notiek? Vai mēs tiešām neko no tevis nevaram sagaidīt tagad jaunu? Nu, man liekas, ka vienkārši dabiski pandēmija darīja savu. Koncerti nenotiek, līdz ar to darbība ir nekāda principā. Dziesmas tiek rakstītas, bet pagaidām tās netiek publicētas, jo es gribu nonākt līdz tādam līmenim, kad es tiešām uzrakstu dziesmu un izdodu viņu ar tādu, jā, šis ir tieši tas, ko es gribēju izlaist. Un tagad man liela daļu laika paņem arī mācības universitātē, kas ir tiešām arī tāds faktors, nu, kas tiešām ņem laiku. Kas tu būs, kad tu izaugs liela? Kad es izaugšu liela? Es būšu dziedātāji, bet... Par ko tu mācies? Bet plānu un B, es studēju šobrīd biznesa psiholoģiju. Uh-huh. Vispār gribēju psiholoģiju no medicīnas, kas arī medicīnas puses var bija baigais jūtas. Kas jūs vieno? Uh-huh. Viņš izlieks par ārstu, tev arī bija vēlme kļūt par tādu. Nu jā, es jau man arī prasīju, ja tu nebūtu dziedātāji, ko tu darītu, par ko tu mācītos. Es teicu, būtu vai vecmāte vai no... man ļoti patīk psiholoģija, antropoloģija, tāpēc tas bija tas, uz ko es gribēju. Bet šobrīd es studēju biznesa psiholoģiju un esmu tīri priecīgi, jo ir interesanti no abiem šiem te lauciņiem tā kā kaut ko arī apgūt. Un tas manā darba procesā īstenībā pat arī nodara visu tā informāciju, ko es tur mācos. Kristap, vai tu bez dūru vicināšanas arī proti kādus rokdarbus? Ui, nu nē, pagaidām neesmu pieslēdzies šitām tamborēšanām un adīšanām, bet nu nezinu, varbūt pēc hokeja uznāks tāds.
nemācīšos pārstu, varbūt sākšu kaut ko tamborēt vai adīt. Bet Trīšu tā... pamācīs, viņa būs iemācījusies, vai viņa ir profesionāls. Vispār un... no grūti īstenībā. Jā, vispār mierīgi. Tā, ka... Man agrāk nebija pacietība, un es nekad nesapratu, nu kā var, piemēram, kaut ko šitādu milzīgu uzadīt vai uztamborēt. Bet patiesībā... Cik gados? Piecos var tik galā šitādu? Mana mamma liek, ka šitādi varētu dabūt gatavu, es nezinu, nu, nedēļas laikā tas ir tā kā jau tā diezgan daudz. Cik varbūt azartiski jūs esat? Atkarībā uz ko jābūt azartiskam? Nu, uz galda spēlēm, piemēram, Monopoli, jāspēlē divas nedēļas, beigas neredz un viss ģimene ir sastrīdējusies. Tad es nebūšu azartisks. Kristaps, cik azartisks? Man ļoti es nereāli azartisks, man tā galda spēles patīk mājās, tikai vien to dar, kā spēlē ir. Nē, tu tagad man nes cauri, vai? Nu, nē, nopietni. Nopietni, jā? Jā. Tu gan esi teicis, ka pokerā tev neviens nevar apspēlēt. Jā, pokers ir man stiprākā puse. Joprojām? Jā, čaļiņi bet... arī komandā spēlēm, vispār neviens nevar tik galā. Jūs spēlējat uz naudu? Nu, kā kuru reizi, citreiz naudu, citreiz kaut ko citu. Patriša, vai tu proti kaut ko no pokera, vai esi kādreiz spēlējis? Neprotu, bet, nu, ja tu man prasīji, jā, par to azartiskumu, tad es arī vienmēr esmu bijis kopš skolas laikam un vienmēr sportā. Ja tur, piemēram, es biju skolas komandā volejbolā un florbolā un visur, kur tev vienkārši prasīja būt, tur es biju. Tad, nu, protams, ka uz tādām komandas spēlēm es arī būšu vienmēr tas azartiskais cilvēks, kurš iest līdz galam. Tātad esmu dažus jūsu talants noskaidrojusi. Gribu redzēt, vai pokera stratēģija strādās arī Superhits līgā. Manuprāt, tad ir laiks pārbaudīt. Cik azartiski jūs būsiet šodien? Superhits līgas pirmais periods, kas notika tālāk, var sākties. Tātad pirmais periods, kas notika tālāk. Katram no jums būs divi video fragmenti, Patrišai būs hokeja spēles video fragments un Kristapam būs mūzikas klipa video fragments. Es došu atbilžu variants, lai jums būtu vieglāk uzminēt, kas notika tālāk. Par katru pareizu atbild viens punkts. Patrišai, lai arī kāds būtu attiecības ar hokeju, sāksim ar tevi. Zini, es esmu bijis baigais hokeja fans īstenībā un es biju sīku, es bieži biju šeit, tad kad notika Dinamo spēles, man bija arī jādzied uz ledus, tā kā man ir bijusi saistība ar hokeju un nav tā, ka man nepatīk un vienmēr, kad es te biju, tad mūsu komanda uzvarēja. Es nezinu, kā. Tas mans! Tev jārāk atkal ir! Bet man, vienmēr, man nekad nav bijis īstenībā pieredze, kad es esmu bijusi uz hokeja spēli tieši Dinamo, yeah. Ja, ka mēs zaudētu. Es esmu vienmēr pieredzējis tieši uzvaras. Nu, labi, tas nesaistīt ar šo, bet es skatos UFC. Man patīk. Mums saka, lai tu skaties Dinamo Rīgas mājas spēles, izbraukums spēles visas sezonas. Es ceru, ka Kristaps parūpēsies par to, lai tu tiec arēnā iekšā. Vispār nav problēma. Ja tu mums nesveiksmi, varbūt arī šajā reizē tev veiksies. Pirmais video. Stone was back. Turris passed it back again as they started to go and then got stalled. CC threw it up. Turris got it in deep. That's an icing call against Ottawa. Tātad, kas notika tālāk? Atbilžu varianti. Tiesnesis turpina spēli ar bumbu zem krekla. Hokejists ar nūju piepūšamo bumbu iemet tribīnē faniem. Tiesnesis iemet bumbu tribīnēs vai tiesnesis apgāžas uz muguras un bumba uzsprākst. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Tiesnesis ar bumbu aiz krekla. Kāda ir tava atbilde? Laikam trešais. Pārbaudam, vai Patrišas atbilde ir pareiza? Clock went rolling on for 4 seconds showing 207. Tomēr neviena atbild no jums, ko es gaidīju, nebija pareiza. Labi, Kristap, tava kārta, pirmais mūzikas video klipa fragments. Staring at the blank page before you open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you could not find reaching. Tātad superhits. Skaties vairāk video klips vai tomēr klausies mūziku? Skatos un klausos visādīgi. Labi, pārbaudīsim. Tātad atbilžu varianti, kā tev šķiet, kas notika tālāk. Lifts iesprūst Natašas sabīstas, atveras lifta durvis un Nataša izkāpi pļavā, liftā iekāpi ģitāris un parāda Natašai pāris akordus, vai Nataša sāk lustīgu danci? Otrais. Tu esi pārliecināts. Tu esi redzējis klipu. Protams. Atbildi ir pieņemta. Pārbaudam. Man šķiet viens no mīļākiem klipiem vispār, tāpēc es zināju kaut kādīgi, es nezinu, kā paveicās. Labi, ejam tālāk, Patriša, aiziet video. The board's Alexiak for Dallas that hit Girardi.
Es nesapratu, kur ir ripa vispār, es neredzēju nemaz. Nu, es tevi došu atbildes variantus, tev būs Labi. Iespēja izvēlēties. Spēlētājam sāka negānti asiņot deguns, spēlētājam pārlūz zobu kape, ripa ieķeras aiz ķiveres aizsarga stikla vai spēlētājam izkrīt zobu protēzes. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Tas es nemaz vispār nesapratu, kur kas notika. Es ņemu man liekas, ceturto. Profesionāls hokejists, ja viņam arī ir zobu protēze, man liekas, viņš viņus nelikt uz spēles laiku. Tiešām? Daudz liek no mūsu komandas. Nu, yeah. Lūk. Nu, lūk. Tieši. Kaut kādam jautrības momentam jābūt. Bet es esmu redzējis kaut kādas gadījumas par to, ka ripa ir ieķērusies aiz tā ķiveres. Nu, nevis aizsarga stikla, bet vēl ir tas... Tas siet, nu, tas reižas, jā. Bet kaut kur es esmu redzējis kaut kādu tādu... Nevar, bet tādu neesmu redzējis nekad. Es gan esmu. Paga, viņi ir bijis gan drīz katrā dinamā spēlē. Nē, es neesmu bijis katrā. Es varu atbildēt ar, piemēram, otro. Labi, atbild pieņem. Pārbaudam, kas notika tālāk. Oh, wow! Es nebiju redzējis nekad, ka tā var notikt. Es viņam uzticos īstenībā jau kā hokejistam. Bet es nebiju nekad redzējis, ka tā var notikt. Bet jā. Jā. Es biju redzējis, un man likās, ka tā biežāk, varētu būt. Biežāk, kad tie zobi izkrīt. Es nu, redziet, ir reizes, kad nav tā kā ir biežāk. Labi, nu Patriši ir kā ir, bet nu atspēlēsies vēl. Labi, tagad ir video fragments tev. Skatāmies. Tātad, kas notika tālāk? Es ceru, ka arī šī dziesma ir tava mīļākā. Šitā viena no man top 3, šitā ir man otrā mīļākā. Prieks dzirdēt. Tātad, atbilžu variantu, kas notika tālāk? Justins ar akmeni pārbauda stikla izturību, Justins pārbauda, cik tālu spēja aizmest akmeni, sākas dejošanas paraugstunda vai Justins paslēpjas krūmos. Kā tev šķiet, kas notika tālāk? Pirmais. Tu šauji tā, nu, mērķīgi gandrīz vai pārbaudam. Bet jūs liekat manus klips tieši, kas man mīļākie ir. Labi, tieši tā arī ir. Brīnšķīgi. Sorry. Pēc pirmā perioda rezultāts ir 2 punkti hokeja labā un pagaidām 0 mūzikas labā. Super Hits līgas otrais periods laužam ledu jā vai ne. Tātad jums tagad būs palīgrīki. Tāfels ar jā un nē. Yes. Priekšā teicējis. Es tagad pārbaudīšu jūsu IQ līmeni uzdodot dažādas jautājumus. Jums ir jāatbild jā vai nē, ātri nedomājot, netirgojamies. Atbildam godīgi tā, kā tas ir. Šeit punkts nebūs iespējams iepazīsimies mazlietiņu vairāk. Vai esi kādreiz smērējis paštonējošo krēmu? O, nu kam par godu tu smērēji? Šodien. Tas jau nav tas ir tonālais. Tas ir nu labi, tik sīk, es nezinu. Paštonējošais ir, ka tu smērēji, tu paliec brūnāks. Vai pleķainākas? Nē, nu vienreiz smērēju rokas, vajadzēja, lai brūnāks ir baigi baltās bija, bet tā vairāk nē. Vai kādreiz esi gribējis atbrīvoties no kāda konkurenta? Aha, no ģimenes locekļa? Man, protams. Vai tu zini, kā salāpīt paģiras? Jā. Aha, labi, tad parādi lūdzu jā, lai mēs arī zinām, ka tu zini. Vai esi kādreiz publiski izjokots? Man nevar izjokot neviens. Nē. Izskatās, ka tiešām, jo tu to dari. Vai tu pacelti no zemes naudu, kas nav tava? Atkarībā cik daudz? Nu, sākot no 1 centa, nu, līdz 50-niekam, jā. Esmu dzīvē reāli 50-nieku pacēlus. Kas nav tavs, divas reizes, jā, kas nav mans. A, tevi kam tas piederēja? Es nevarēju atrast, ne, nopietni, es esmu meklējusi abās reizēs cilvēkus, esmu gaidījusi vienreiz pie mašīnas. Un kā, Krista, par tevi? Nē, nu, es pacēlu, bet man es nekad dzīvē neesmu atradis. Lielākais varbūt 1 centu. Pacēli? Jā, un arī gaidīju, ka kāds atnāks. Vai esi kādreiz apskādējis svešu auto un aizbēdzis? Duras, kad iesiet auto stāvētā skaitās? Jā. Tad jā. Vai tu labi skūpsties? Es droši vien, ka jā. Patriša? Es nezinu. Labi. Vai tev kādreiz ir bijusi erotiska fotosesija? Nu, ja tas skaitās bija aizskaip no komfortzonas ārā, tad jā. Vai esi kādreiz ēdis ēdamo apakšveļu? Konfekšu biksītes? Nezināju, ka tāds ir. Kostas tāds ir. Ēdis? Ā, nē. Vai esi kādreiz gājis uz bāru klubu vienīdī cerībā, ka iepazīsies? Ar ko? Ar taksistu, man kurš aizvedīs pavēlt mājā. Man pietiek draugu, laikam tāpēc nē. Vai esi kādreiz publiskā vietā lipinājis kožen zem galda? Izturējāt! Yes! Paldies! Jautājumu vairāk nav. Punkti arī nav. Vēl nav saprotams, vai Kristaps Sotnieks būs vinnētājs šajā spēlē vai tomēr ne. Bet tagad mēs dosimies uz to daļu, kur būs iespējams iegūt punktus. Superhits līgas otrā perioda otrā daļa uzdevums lasi no lūpām.
Man ir kolosāls austiņas Sony 1000XM4. Unikāls produkts, Zenormā krutas mūsdienīgas un intelektuāli gudrās austiņas. Bezvada nenormāli ērtas, dizainiski ļoti skaistas. Tas būs Rīgs, kas mums palīdzēs izpildīt šo uzdevumu lasi no lūpām. Uzliksiet austiņas un jums skanēs mans radio raidījums Superhits klubu klasika, ko jūs varat klausīties katru piektdienu un sestdienu no 19.00 līdz pat 22.00 FM viņos mūsu aplikācijā un arī mājaslapā. Tātad uzdevums ir tāds. Jums katram būs divi teksti, vienam būs austiņas un tur skanēs šis raidījums, apkārt jūs neko nedzirdēsiet. Ja gadījumā jūs neko vairs nesaprotat, uzliksiet austiņas un te ir tāda nenormāla forša funkcija, ka tu pieskaries un apklus un tu pēkšņi sāc dzirdēt to, kas notiek apkārt. Esmu testējis ļoti daudz austiņas, esmu spēlējis ar ļoti dažādām austiņām, un šitās ir tiešām austiņas, kuras esmu ļoti gribētu nenormāli krūtas. Varēsiet pamēģināt. Tātad vienam no jums būs teksts, otram būs austiņas, skanēs mūzika, raidījums, un otram būs jāuzmin no lūpām, jānolasa, ko tad tas otrais skaļi lasa. Austiņas tiešām noslāpē ļoti labu skaņu, tā kā būs grūti. It sevišķi, ja tu vēl neproti lasīt no lūpām vispār. Dzird, es nezinu, vai viņas nu, skaties, tik spēcīgas ir. Pārbaudam, dodam tev pirmajam tik pārbaudam. Tik spēcīgas viņas ir. Būs ļoti labi. Tāpat, Riša, tu lasīsi pirmo. Tu vari darīt to skaļu, jo tur vispār ir skaņas izolācija tāda kā nekur. Tā, ok, sākam, pat Riša lasa tekstu. Jā, es. Es. Varu. Varu. Būt. Būt. Tā. Touch pokeris. Es varu būt tā, kura sajauks tev prātu. Es varu būt tā. Tā. Kura? Kura? Sajauks. Es tā nevaru. Nav, ja? Ok, es šeit, nevaru. Nu, pasaka, kas tur bija. Es varu būt tā, kura sajauks tev prātu. Ā. Tik vienkārši, ne? Jā, las no lūpām. Kā es nezināju, vajadzētu zināt, tā ir dziesma kaut kāda nav. Jā, un kam tā dziesma ir, kā tev šķiet? Man liekas, Patrišai man. Tā, labi, ejam tālāk. Otrais teksts. Patriša? Ko man darīt, ja ne katru rītu dzirdu modinātāju? Ko? Ko? Man. Pasaki. Ko man? Ko, ko man? Ko man? Darīt. Viss. Ok, tu viss. Padodies, vecīt. Okay. Zini kā, man liekas lielākais... Man ir bijis vissliktāk no visiem. Zini kā, mums ir tik krusts austiņas nekad nav bijušas. Es domāju, ka tas arī mums ietekmē to, ka viņi varbūt nu, ne tas, kuram tās austiņas ir. Labi, laiks atspēlēties. Crazy. Tā. Tāks. Un. Kur. Un. Kuri. Un. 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 Jā. Ā, un. Mēs. Mēs. Jā. Un mēs. Jutāmies. Jutāmies. Kā. Jā. Kā. Kā. Filmu. Filmu. Jā. Z. V. Ai. Zvaigznes. Zvaigznes? Jā. Nu. Te. Te? Jā. Otrais tagad būs. Tagad būs otrais. Un mēs jutāmies kā filmu Zvaigznes te? Jā. Risks. Risks ej, ir... Ej, tālāk, varbūt viņi pats sapratīs pirmo vārdu. Risks ir... Ir... Jā. Daudz. Daudz. Risks ir daudz lielāks. Lielāks? Jā. Okay, jā, jau. Nekā. Nekā, es pieļauju. Viena. Viņa. Viena. Viena. Jā. Nakts. Nav nejauts, kas jā. Ok, ņem nost, nav ko jūs baigi grūti jums iet. Risks ir daudz lielāks nekā viena nakts bez segas. Tas ir mesa viss no jauna. Labi, nu jums gāja tā 50-50. Mums gāja tagad... viss sliktāk. Gāja, jā, tā. Vēsturē šī raidījuma. Nu, zini kā jau es teicu, tik labi austiņas jums nekad nav bijušas. Nu, arī fakts, bet tā tik labi dzirdi, es domāju, ka pateicoties Sony austiņām tas ir, jā. Būt. Bija grūti, bija ļoti grūti. Nē, gan reāli, saprast, grūti gan uzminēt, gan, gan izturēt. Man šeit izturēt. Labi, paldies jums par dalību šajā periodā. Bija ļoti forši saprast no malas, cik jūs esat elastīgi darbā tikai ar muti, bet mēs esam tālāk, lai saprast, cik jūs esat spēcīgi, stipri un cik jums ir veikls kājas. Bet tev ir iespēja tikt pie Superhits jaunā merča. Ieraksti komentārā, kāds ir Superhits sauklis. Atstāj savu atbildi un tiec pie foršām balvām no Superhits. Superhits līgas trešais periods. Mēs esam arēnā Rīga uz ledus.
Man jau bišķiņ ierastākā formātā, pat Rišai mazliet neierastākā, bet Kristapam Žotiekam šīs ir otrās mājas. Tātad, ko mēs šeit darīsim? Mēs spēlēsim hokeju tādā izpratnē, kā to saprot neprofesionāļi. Kristapam tas būs pilnīgi kaut kāds jaunums. Tā, kuram ripa, kurš vinnēs ripu, tas sāks mest pa vārtiem. Ha! Patriša! Patrišai būs trīs iespējas trāpīt pa vārtiem. Mēs atrodamies diezgan tuvu vārtiem. Kristapam tas metiens būs daudz, daudz grūtāks, jo viņš atradīsies galīgi, galīgi tālu prom no vārtiem. Var jau pirmais. Tagad sākt? Jā. Bļāviens. Kristaps Sotnieks skatās un domā, tā šī beiba trāpīs vārtos vai garām. Kāds būs viņas acis? Tātad, un Kristaps Sotnieks, ko viņš darīs labu? Es atceros ripu. Nu kā, ar pilnu sirdi. Es nezinu, es varu. Patriša ir gatava, mēs to zilās līnijas pa vārtiem, un viņa trāpa tieši vārtos. Viņai vēl ir iespēja trāpīt to otrais. Patriša vēl viens gājiens. Tieši no visu spēku. Labi, davai, vēl trešais piegājiens Patrišai pēdējā reize, kad viņai ir iespēja trāpīt Dinamo ripu šīs sezonas 14. sezonas. Kontinentālās hokeja līgas ripu trāpīt tieši vārtos arēnā Rīga. Un Patriša trāpa vārtos divi punkti. Labi. Paldies. Ļoti labi, ļoti labi. Jā, Kristaps, tu būtu treners, kā tu novērtētu šo sniegumu? Izcils metiens. Vai tu ņemtu Patrišu sastāvā? Jā. Tā, es kā tiesnesis aicinu tagad Kristaps Sotnieku uz tālāko punktu, uz arēnas Rīga laukumu. Tu teici, viss azartisks, pierādi to. Tik azartisks es atkal neesmu. Nu, davai. Nu, kas man tagad jāmet? Tev jāmet ir pa vārtiem, jāmēģina trāpīt pa vārtiem, jā. Un Kristaps Sotnieks izlikās, ka viņam ir vēl divi piegājieni. Nu, mēģini trāpīt parādi, ka jūs to varat. Ak, Dievs! Tas ir viss, ko jūs varat? Jā. Kristaps! Tāpēc mums vajag palīgus. Ok, davai, tagad ir vēl viens metiens, pēdējais, trešais metiens, ko Kristapa Sotnieka no Dinamo Rīga aizsina. Un tas ir tieši garā, miļie cilvēki. Izliekamies, ka mēs šo neredzējām, jo vienkārši tas ir tā, kā tas ir. Nu, nākamreiz nākošajā šito superhītu. Ā, mēs Kristapu gaidīsim nākamajā superhītu līgā, jo viņš apsolās mums uzlabot savus hokeja spēļu prasmes. Superhit līgas 14. šova spēle ir noslēgusies. Un, mīļie draugi, jūs neticēsiet, bet hokejists pārspēja mūziķi pirmajā sadaļā par mūziku un mūziķis pārspēja hokejistu šeit uz ledus arēnā Rīga. Iespējams, tas ir īstais brīdis, lai padomātu par profesijas maiņu. Šoreiz ir rezultāts 2 punkti hokejam un 3 punkti mūzikai. Mēs tiekamies jau pēc divām nedēļām.